62. psalms dziedātāju vadonim Jedutunam, Dāvida dziesma. Tiešām mana dvēsele ir klusa, savā svēcerē uz Dievu, no viņa nāk man palīdzība. Tiešām viņš ir mans akmenskalns un mans palīgs, mans patvērums, es gan nešaubīšos. Cik ilgi jūs māksieties virsū visi vienam vīram, vai jūs gribat viņu nogalināt? Bruksit visi viņam virsū, kā grustošai sienai, kā krītošam mūrim. Kas taisās gāzties? Patiesi, no maniem augstumiem viņi domā mani nogāzt, viņiem patīk meli, ar savu muti viņi svētīja, bet savā sirdī slāda. Tiešām, esi klusa mana dvēsele, vērsdamās uz Dievu, jo no viņa nāk mana cerība. Tikai viņš ir mans akmenskalns un mans palīgs, mans patvērums. Es gan netikšu satricināts. Dievs ir mans svētības avots un mans gods, mana stiprā klints, mans patvērums ir Dievs. Uzticieties viņam ar vienu, visi ļaudis, izkratiet viņa priekšā savas sirdis. Dievs ir mūsu patvērums. Tiešām, kā vēsma ir cilvēku bērni, tikai maldi ir lielu vīru dēli. Svaru kausos likt, viņi ceļas uz augšu vieglāk par vēja pūsmu. Nepaļaujieties uz varu, uz laupījumu nelieciet tukšas cerības. Kad bagātība vairojas, nepiegrieziet tai visu savu sirdi. Vienu vārdu Dievs ar uzsvaru ir teicis, un to es esmu daudzreiz dzirdējis. Dievam vienam pieder vara. Un tev, kungs, pieder arī žēlstība, jo tu atmaksā ikvienam pēc viņa darbiem.